klāt rudens un diennakts vistumšākais laiks, kad biežāk notiek autoavārijas, kurās cietušie ir gājēji un velosipēdisti, jo viņi uz ielas vai šosejas ir kļuvuši neredzami. Šajā situācijā galvenais palīgs ir atstarotājs. Vislabāk to saprot bērni, jo jau vairākus gadus ceļpolicijas un nepilngadīgo lietu inspekcijas darbinieki mācību gada sākumā dodas uz skolām, kur stāsta bērniem par drošību uz ceļa. Par bērnu drošību uz ceļa rūpējas arī vecāki. Nereti aizmirstot, ka tāpat jāparūpējas par savu drošību. Kā katru gadu, arī šogad, no 5. novembra, valsts policijā ir izsludināts, teiksim, akcija Esi redzams. Policijas darbinieki pastiprināti strādā šajā virzienā. Strādā vairāk ar mazāk aizsargātiem satiksmes dalībniekiem, tas ir gājēji velosipēdisti. Cevišķi pievēršot uzmanību tumšajā dienas laikā, kā tiek lietot gaismu atstarošu elementu un ārējais apgaismas ierīces, tas ir velosipēdistiem. Balts gaismas luktus priekšā un sarkans gaismas luktus aizmugurē vai ir, vai gājēji pārvietojoties pa brauktu, izmantošos atcerotājus, lai viņi būtu redzams transporta līdzekļu vadītājiem. Vai arī ir sots gājējiem, kurš, teiksim, pārvietojas pa ceļa malu bez atcerotāja? Gājējiem par šādu pārkāpumu ir paredzēta administratīva atbildība no naudas sots no 5 līdz 20 latiem vai brīdinājums. Nu, protams, pārbaudot šo gājēju iepriekšējo, teiksim, personību, nu, pieredzi, kā ir viņš uzvedies iepriekšējā posmā, ja ir bijuši pārkāpumi vai nav bijuši pārkāpumi. Attiecīgi, ja šis pārkāpums būs pirmais, tad naudas sots netiks piemērots. Un arī, teiksim, attieksme no paša gājēja puses spēlē lielu lomu, jo bieži vien ir gājēji, kas sāk runāt pretīm policijas darbiniekiem, bez maz vai apvainot, kāpēc viņi piesienās gājējiem. Viņiem nepietiek transporta līdzekļu vadītāji, ko ķert, un tādā variantā. Bet, protams, ir šiem gājējiem jāievēro šie satiksmes noteikumi, jo tas ir tikai viņu pašu drošībai, un ja šie noteikumi nav ievēroti, tad jebkurš gājējs, kurš tumšajā dienas laikā pārvietojas pa ceļu bez gaismu atstarošiem elementiem, var būt arī upurs kādam ceļu satiksmes negadījumam.